Šogad Krūnas novada pašvaldības vadītāja Nelija Klenberga uz pieņemšanu bija aicinājusi 26 novada skolēnus un 21 skolotāju. Aiz katru skolēnu labajiem rezultātiem tomēr stāv skolotāja vārds un visas skolas goda nosaukums. Un tas nav maz svarīgi, kā mēs skatāmies gan uz saviem darba rezultātiem, gan kā palūkojamies uz skolas kopējo labo padarīto darbu sarakstu. Skolēnu sasniegumu vispirms izvērtēt skolā, tad ieteiktā balvošanai novadā. Tie bija skolēni, kuri mācījušies ar labām un teicamām sekmēm, sasnieguši teicams rezultātus novada, starpnovada un valsts mācību olimpiādēs, piedalījušies dažādos koncertos, sporta sacensībās, arī konkursos, bijuši ar atbildīgu attieksmi pret mācībām un aktīvā ārpus klases darbā. Tas ļoti pozitīvi, jo katras reizes jūtas tā kā labāks, un viņi atzīst, viņi nopelns, un visi arī redz. Tas, domāju, jā, tas notiek pozitīvi. Nu, es esmu ļoti priecīga, ka man šogad tā ir iznācis, un tāpēc arī lepni arī tā. Skolotājiem tika izteikti pateicība par skolēnu veiksmīgu sagatavošanu dažādu līmeņu mācību priekšmetu olimpiādēm, iesaistīšanu projektos, konkursos, ārodu popularizēšanu. Tā, piemēram, Oskara Kalpaka Rudbāršu pamatskolā īstenots apjomīgs Komēnijus projekts. Šis, man liekas, ir tāda lieta, kas mazliet ļauj lidot augstāk gan bērniem, kur tajā iesaistīt, gan arī mums skolotājiem, kur tajā ir iesaistīt. Paldies tika teikts arī tiem vecākiem, kuri aktīvi piedalījušies un palīdzējuši skolas vajadzībās. Vecāki palīdzējuši ar dažādiem materiāliem, lai izglītības iestāde varētu īstenot savas ieceras. Iesaistījušies projektu īstenošanā atbalstījuši pasākums. Piemēram, Santas Diānas un Alicis tētis Vasilijs Kevišs palīdzējis Jaunmuižas pamatskolai. Basketbola laukumu tur sataisījām, soliņas sataisījām. Tāpatās arī krūmus griežam, zāli pļaujam, visu kaut ko. Man bērni tur mācās, palūdzu, un kāpēc gan nevar izdarīt to? Laiks ir. Viss tālāk aizgājušie nopelni ir sportā, tas ir galda hokejs, tas ir pludmales volejbols. Patīkam ir tas, ka mums arī literatūras skolotājs ir spējīgs sagatavot bērnus valsts olimpiādiem, tāpat arī matemātikas skolotāji. Un kur parādās, ka tas vidējais līmenis ir pietiekoši augsts mums Krūnas novadā. Atšķirībā no citiem gadiem savu dziedāt, spēlēt un dzejoļu runāt prasmi rādīja skolē no teju katras skolas. Ieva Benefelde, Alans Peršovics, Krūnas televīzija.